Un tad es arī, kā jau iesāku ar šo pirmo jautājumu, un šī informācija, ko es jums tikko arī informēju, situācija ir sekojoša, kad mēs šo reorganizāciju, viņam nav reorganizācija, šeit ir konkrēti pašvaldības aģentūra Līvi tiek likvidēta, un viņa tiek likvidēta ar 31. jūliju, izbeidz savu darbību, jo sākumā mums bija projektā, kad mēs varēsim mēneša laikā, respektīvi līdz jūnija beigām, izvērtējot visu šo lielo apjomu, kas saistīta ar visiem šiem darbiem, gan ar darbinieku brīdināšanu un darba likuma ievērošanu, gan arī ar citām šīm niansēm pamatā. Grāmatvediski ir ļoti sarežģīti, visu sagatavo slēgumu bilanci un visu pārējo, un šeit mēs nonācām pie secinājumu, arī Jāņi, šīs brīvdienas ir pa vidu, un tad mēs nonācām pie secinājumu, ka tas galējais termiņš ir 31. jūlijas, un tā tas arī tiek virzīts. Tā kā es jau iepriekš arī informēju, jūnija domas sēdē uz komitejām būs arī šī informācija tālāk, visa pēcticība, kā likums pieprasa šo kapitāla sabiedrības izveidi, bet šie darbi mums iet uz priekšu, un viss tas ir saskaņots gan ar devidentiem, gan ar juristiem, gan ar aģentūras patreizējo vadītājiem, vēl Viņuma kungam ir ļoti būtiski uz jūnijas domas sēdi sagatavot šos tarifus, kas mums ir noteikti jāapstiprina, jo jaunā kapitāla sabiedrība tālāk darbojās pavisam pēc citas likumdošanas, konkrēti par likumu par regulātoru, kur šis process ar tarifiem noteikti būs kāda ilgāks periods, ja, tur arī tad būs šī kapitāla sabiedrība tiks iesniegta dokumenti, bet lai mēs varētu piemērot saviem iedzīvotājiem šos tarifus, ir šis punkts arī šajā domas lēmumā, būtiski, ka ir jaunā kapitāla sabiedrība, ir tiesību saistība pārņēmēji no šīs te mūsu aģentūras līguma. Ja. Tā ir pamata arī būtība, bet izējot no visu tādu procedūras, tur nav vienkāršas. Jūs pieminējāt darbinieku brīdināšanu, vai tas nozīmē, ka visi tiks ar kompensācijām atlaist un pēc tam nav pieņemt darbā? Nē, tā nav. Šeit ir tas risks, ja, par šiem te papildus līdzekļu izlietojumu, bet situācija būs no sistēmas sekojoša, ka darbinieks tiks brīdināts, viņam uzreiz tiks piedāvāts arī noslēgt vienošanos par darba vietas saglabāšanu jaunajā kapitāla sabiedrībā, bet, protams, arī izvērtējot visu šo te personālu politiku un struktūru, atsevišķi darbinieki arī netiks noslēgt šādi vienošanos. Izvērtējot visu šo te optimizāciju un arī no šīm funkcijām, kādas tiek deleģētas šai kapitāla sabiedrībai, būs arī daļa darbinieku, kas arī netiks uzaicināts. Jautājums, vai tā rezultātā izveidosies jaunas vēl darbiniekus, papildus vai papildā sabiedrībā strādās vairāk cilvēku, mazāk? Vienkārši pagājušajā bija iedveram jautājums par papildus izdevumiem. Šis te ir tas parādīs. Šeit mūsu personāla daļas vadītāja ir, kā mēs redzam, šajā komisijā, ja, šis komisijas sastāvs, un šajā komisijā vēl runāt. Ja, mēs iekļāvām uz komitejas sēdi, bija 5 šie komisijas locekļi, 6. komisijas locekļi, kas ir mūsu pašvaldības ekonomikas un grāmatvedības nodaļas vadītāji vēl ar Kopnoderi, lai viss šīs te, viss grāmatvedības finanses lietas koordinē tieši komisijā ikdienā piedzīvoties. Jā. Cik ir darbinieki šobrīd līmos? Bet šeit mēs sanāksim kopā ar Līvu vadību un arī šo štatu struktūru, visu iziesim cauri. Apvienojam dienestus, tur tagad visu laiku ir tāds skalošanās, tas man tas ne. Dienestu apvienojam un arī iekšēji izlobosim to visu, ko ņemsim tagad jaunu sistēmu iekšā par teiksim, datoru rēķins un kā
kas saprāt, mēs tagad mainīsim, ka uzreiz momentāli cilvēks izbrīvējās, vai ne, iekšēji būs kaut kāda pārveidojuma, bet es ceru, ka viņi nebūs tik sāpīgi kā. Man ir divi jautājumi, principā. Viens no jautājumiem uzreiz skatēs tā, ka es gribētu redzēt šo jauno struktūru. Kāda viņi būs vismaz, teiksim, ja Trapiņa kungs minēja, ir tev kāda darba grupa, kas strādā pie tā. Es gribētu iepazīties šo jauno struktūru. Kāda viņi būs, ar ko viņi atšķirsies no Līva un teiksim, saprast, kas es jau īsti teicu, viņi ir izveidot, tā struktūra ir. Tas ir tikai vārdi. Nē, pilnīgi saprotu, teiksim, bet teiksim, uz komitejas sēdi, tā kā es jums iepriekš informēju, notiek darbs pie šīs struktūras, visas saskaņošanas izveidas, viņa nav vēl gatava, bet viņa uz jūnija komitejas sēdi noteikti būs. Un pie reizes es uzskatu, ka teiksim, normāli šo sēdi būtu arī jāskatavo finansu budžetam, kāds viņš varētu būt, kā finansēsies, kāds ir izdevums plānot, sākotnē, pēc tam kāds viņš būs nākotnē. Tik gudrs es neesmu, tam meklējiet citu. Viss, es jums pasaku, es nemāku zīlēt kārtīs, vai ne, vai smiltīs, vai debesīs. Tā ir likvidācija, tu tak nevar šādu jautājumus. Edgaram paskaidrošu. Plānot var sekojošo. Tās funkcijas, ko deleģē pašvaldība, savu funkciju realizēšanu un saistībā ar pašvaldības pamatu budžetu, visiem šiem te kodiem un apjomiem. To mēs varam ļoti eleganti visu uzlikt uz papīru, bet tālāk, ko Rubeņkungs teica, tālāk no komerces darbības, no šīs saimnieciskā darbības, to ir samērā grūti plānot. Mēs varam tikai, Es uzskatu, ka tas ir pirmais, ar ko jāsāk. Ja teiksim, tas ir sagatavots, tad tu zini, kādu nākotnē ir 11. 12. gadā kaut kāda papildus finansējums vajadzīgs vai nevajag. Tas ir, teiksim, izējas materiāls, ar ko sāk, ja kura uzņēmēja darbība, ar ko sākās, ja ir savus biznesu stāvoklis uz to brīdi? Kāda būs tirgus stāvoklis uz to brīdi? Kāda būs attīstība valstī? Ko tu tur var saplānot? Tieši tā, var saplānot. Jautājums, ka varbūt tu negribi to. Logiski. Mēs jau arī, tā kā jūs man pārmetāt demagoģiju, jūs te nedaudz ar demagoģiju runājat. Saistībā ar savu uzņēmēju darbību, ja jums ir tendēta, visu uzņēmēju darbību uz valsts pasūtījumiem vai uz lielo mūsu valsts uzņēmumu arī šiem te pasūtījumiem, jūs jau arī nevarat saplānot 3 gadus priekš, kā jūs tikko uzņēmējus piesaucāt. Cik tad jums tie pasūtījumi būs, Jūs varat tikai savā ziņā, savā iekšēji kaut ko paplānot, bet ne jau pateikt, ka tā attīstība būs. Nē, jūs šaubties. Jā, var jau būt. Es gribu komentāri par to, tāpēc, ka likumā par to kapitāla sabiedrību veidošanu, tur jau ir rakstīts, ka pašvaldībām ir jāveido kapitāla sabiedrības tādās jomās, kuras nevar neviens cits nodrošināt, kas ir tradicionāli komunālā saimniecība. Derīgo iegūmu nav šajā kategorijā. Un tāpēc ekonomikas ministrija, piemēram, tagad piedāvājas, ka pašvaldībām vispār vēl vairāk ierobežot tiesības veidot kapitāla sabiedrības, viņi uzskata, ka neefektīvi notiek tā darbība, netiek tā finanšu, izlietojums neefektīvi. Redziet, tur tāds skots ekonomikas ministrija sūtot vēstules uz pašvaldību. Nezinu, ka 2 gadi jau ir Ikšķilas novada pašvaldības, nevis Ikšķila novada domi. Tā kā, diemžēl, jāatzīst, tad arī šīs ministrijas no dzīves realitātes diezgan stāv tālu. Jo Eiropas prakse, komuna prakse ir tāda, ka atļauj pašvaldībām nodarboties drīz ar daudzām sfērām, nevis ierobežo kārtējo reizi, ierēģi sēžot un domājot kādā veidā kaut ko ierobežot. Pamatfunkcijas mēs deleģējam tieši tā, bet ierobežot papildus gūt budžetam ienākumus, realizēt. Bet veselais saprāts nosaka tā, ka iekšēji konkurences parādīs, kas ir efektīvāk. Vai šāda veida kapitāla sabiedrība, vai tieši šāds privāta vai ne modelis. Kāpēc valstī būtu kaut kas jāierobežo? Kārtējo reizi MK noteikumi, likuma galā. Un vakar mēs analizējot visu šo te grāmatvedības likumdošanu neiet kopā ar juridisko bāzi, šim te kapitāla sabiedrību. Tur ir diezgan gari sīki, Tā kā valsts pārvaldei nedaudz arī jābūt elastīgākai un jānāk pretī daudzos jautājumos. Tā ir iegūta.
un te nav ko strīdēties. Es jau nestrīdos, es vienkārši komentēju. Bet republikā Iepirkuma likums, man patīk, kā kolēģis Ozolkungs ir Logas faktos ierakstījis agrāk. Iepirkuma likums bija uz 10 lapām, tagad uz 100 lapām. Galīgs sviests, bardaks pa pārtikas šo te iepirkumu, ko Urdaviņa cīnās, ja par atsevišķām pozīcijām. Ozolkungs pareizi teica, ka tagad ir jāveic iepirkums, kā tos kivi norakstīts sapūšanas. Kurā tā ministrija, ekonomikas ministrija? Jūs nepiesaucat partijas, mums tas nav korekti. Es pārstāvu katrs kaut kādu partiju, nu tas ir tikai Partija. normāli. Šeit ir tā sāds valsts. Mēs nepārstāvēsim konkrēti pašvaldību domās. Bet republikā, ja jūs paskatieties, man piebildi, ja republikā paskatās, Nav neviens. Te tik pāris cilvēki. nedaudz iebilst, ja? Kad, ja paskatās republikā aģentūrām un par sijā, ja? Tad republikā vairs aģentūru nav. Un aģentūra kā tāda nedrīkst nemaz nodarboties ar siltuma ražošanu un pārdošanu iedzīvotāju. Tur jau tā Nē, nevar par komunāliem, par tiem nav nekādu jautājumu. Kādi jautājumi tur vēl? Mēs esam sen aizgājuši prom no tēmām. Mēs sākam runāt par kaut kādu domu sēdi, nav paredzēt kaut kādām filozofiskām akcerēm un valstī procesiem. Es ļoti atvainošos jums. Es atļaušos pārtraukt šīs debates, tikai pateikt vienu mazu komentāru, ka šī kapitāla sabiedrība tiek dibināta, lai ievērotu Latvijas valstī noteiktos likumus. Par to mēs, es domāju, nav strīdības. Un tas ir mums būtiskākais, ievērot šo likumus un tālāk visas tās pārējās lietas, ko mēs vēl deleģējam. Tā ir mūsu lemšanas. Komentāri būs tīri par to, ka ja privātie kapitāla sabiedrības plāno savu budžetu, to pašu varētu darīt arī pašvaldības. Galīgs absurds, mēs neko neplānojam, ja? Mēs dzīvojam mazliet gaisa. Mēs tik saprotam, ka tā ir, ka nemaz saplānot. Atļaušos pārtraukt debates un likšu uz balsojumu pirmo darba kārtības jautājumu par Ikšķilas novada pašvaldības aģentūru līgu likvidāciju, pārvaldes uzdevumu deleģēšanu, kapitāla sabiedrībai un grozījumus Ikšķilas māju statūtos. Kas par sagatavoto domas lēmumu projektu? Pret? Atturās? Nākamais. Otrais darba kārtības jautājums par saistošo noteikumu grozījumu Ikšķilas novada Kulmes 26.1.2011. saistošajos noteikumos numur 1/2010 par Ikšķilas novada pašvaldības budžetu 2011. gadam. Lēmumu projekts skatīts komitejas sēdē, lūdzu jautājumu. Jautājumu nav, kas par sagatavotu domas lēmumu projektu apstiprināšanu, lūdzu. Pret, atturās. Trešais, par obligāto sagatavošanas programmas realizāciju privātajā pirmskolas izglītības iestādē Ķipara nama 2006. gada dzimušajiem bērniem. Jautājums skatīts abās komitejās, atbalstīts jautājumu. Jautājumu nav, kas par sagatavotu domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. Ceturtais, par ārstēšanās izdevumu sekšanu Rolandam Šukinam. Komitejās skatīts jautājums, atbalstīts jautājumu. Jautājumu nav, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret, atturās.